Novembris ir valsts svētku un arī smiļģa mēnesis. Nu jau ierasti režisora Eduarda Smiļģa dzimšanas dienā 23. novembrī Latvijas teātra Saima pulcējas spēlmaņu naktī. Un šo raidījumu sākšu ar Smiļģa citātu no laikraksta Dzimtenes balss 1959. Gadā. Viņš raksta: "Bieži gadās, ka vecāku arodi izvēlās viņu bērni." To redzam dažādās dzīves nozerēs. Šoreiz pakavēsimies pie dažām aktieru ģimenēm. Ja paskatāmies mūsu Raiņa Dailes teātra jaunās studijas audzēkņu sarakstā, tad redzam tur daudzu mūsu mākslinieku bērnus. Viņiem nebija nekādu priekšrocību, tāpat bija jāiztur stingrs konkurss. No 360 jauniešiem uzņēmām tikai 60. Mūsu studijā iestājusies arī dailēnieku Vilmas Lasmanes un Hermaņa Vazdika meita Ilze. Viņa līdz šim spēlējusi mākslinieciskās pašdarbības kopā Būstrādnieku klubā. Tik tā Smiļģa vārdi. Jau pēc daudziem gadiem 90. Gadu vidū aktrise Ilze Vazdika sarunā ar teātra kritiķi Gunāru Trēmanu teiks šādi: "Kas man būtu vislielākais apbalvojums, ja par mani kādreiz teiktu, viņa bija laba aktrise, jo tad attaisnotos Eduarda Smiļģa teiktie vārdi manai mātei, to, ko liktenis jums pāri darīs, to izpirks jūsu meita." Aktrise Ilze Vazdika šogad sava skolotāja Eduarda Smiļģa dzimšanas dienā saņems spēlmaņu nakts apbalvojumu par mūža ieguldījumu teātra mākslā. Un Ilze Vazdika šodien ir raidījumā Laikmeta kruspunktā. Ilze, sveicināta! Sveiki! Mīš, prieks jūs šodien satikt šeit radionamā, jo gan jūs, gan arī jo īpaši abi jūs vecāki šeit pie mikrofona radioteātrī šķiet ir aizvadījuši daudzas savas dzīves stundas. Jā. Tā ir, jā. Tā ir, jā. Un mikrofons arī man ir ļoti mīļš, jo jaunībā es domāju, ja nu gadās tā, ka es netiek teātrī, tad es tā kā gribēju mēģināt iekļūt radiofonā. Tāda man bija klusa cerība. Es pat redzēju šeit studijā, ienākot jūs burtiski, nu, aiz sajūsmas izplaukāt, ieraugot mikrofonu uz galda. Jā, kā viss te ir mainījies un modernizējies, vienkārši brīnišķīgi. Ilzēs, es lasīju, ka rudens esot jūsu mīļākais gadalaiks. Jā. Nu, pelēks, tumšs, bieži lietus. Jā, grūti pateikt, bet tas ir arī pēc tādām iekšējām sajūtām. Ka rudenies kaut kā atplaukstu, un tagad es domāju, kāpēc tas tā ir. Varbūt tāpēc, ka rudenī, redz, vienmēr sākās jaunais darba cēliens. Un tad tu domā par nākotni, par to, ko tu darīsi, par savu izaugsmi. Tāpēc man rudens ir ļoti tūs. Man patīk viss labkritis, viss no augstuma es nebaidos. No dubļiem arī ne, vienkārši vajag attiecīgi saģērbties. Par rudeni jūs esat teikusi, vai tas nav skaisti, kad ej pa lietus gāzēm izvagotu ceļu, kad kritušās lapas čab, neciešu karstumu, bet mani Jā. Uzlādē lietus lāses, kas līdzīgi cukuram mirdz matos. Vai tieši tā. Kā jūs, Ilze, jūtaties šajā rudenī, šajā laikā, kad ir gan tumšs un pelēks, gan arī tie pelēkie mākoņi te arī ziņas skatoties ir? Nu, šis rudens, jāsaka, man nes lielu pārsteigumu. Es tiešām nebiju domājusi, ka mani tā kā nominēs. Es nepārspīlēju, es nebiju domājusi. Un diezgan liela tāda ažiotāža un visādas intervijas. Un neteikšu, ka man tas iet pie sirds. Bet, nu, kas jādara, tas jādara. Un tagad jau gada laika mainās, kur tad tagad novembris pilnīgi bez sniega, ja nu kad agrāk rudens jau kad bija, un tagad vēl novembris bez sniega, tā tad laikam mainās, visa pasaule mainās. Ilze, tajā dienā, kad jūs uzzinājāt, ka jums tiks pasniegta spēlmaņu nakts balva par mūža ieguldījumu, ja tāda iespēja būtu, un varbūt arī šo raidījumu klausās gan jūsu mamma, gan tētis, es pieļauju, ka blakus arī brālis Uldis, un varbūt pat pievienojies viņa kompānija arī Smiļģis, ko jūs viņiem šodien gribētu pateikt? Nu, ko es varu pateikt? Lielu paldies, ka viņi visi bija manā dzīvē.
Un vecāki nekad nav skubinājuši mūsu brāli, lai mēs būtu aktieri un tā tālāk, bet laikam jau piedzimstot aktieru ģimenē. Un kā bērniņam ejot visu laiku uz teātri, es visu to sasmēlos un es atceros jau skolas laikā, vidusskolā, es domāju, tikai par aktrisi kļūšu, ja nu kļūšu, tikai par aktrisi es tur būšu. Un tā, paldies Dievam, tas viss arī piepildījās, bet varēja jau būt arī citādāk. Kas jums ir acu priekšā tie pirmie mirkļi no teātra, kad jūs kā maza meitene vecākiem gājāt līdz? Vai, tur ir bez gala. Nu... Es kaut kur lasīju, ka jums ir bijis tāds liels pārdzīvojums, ka jūs mamma esot bijusi vienā lomā un ka jums slēk licies, ka viņa tā kā tur, viņai tiek pāri darīts. Nu, mamma bija baibiņa. Baibiņa. Jā, un tad es biju taču ļoti maziņa, un tad es pat laikam vai skrēju ārā no zāles, un raudāju, un cik no tam bērnam tā saprašana, un doma man bija viena, bet kāpēc manai mammai dara pāri? Nu, lai tur kādam citam, bet kāpēc manai mammai? Un tad es jau vairākās intervijās esmu teikusi, ka aktrises, nu, neņemiet tik mazas bērniņas līdz uz teātru. Viņš jau citādāk skatās, viņš pārdzīvo ar visu savu dvēselīti. Tā kā tāds variants bija, jā. Un kur nu vēl teātrī, jāsaka, nāca iekšā teātrī, tūlīt pa kreisi bija kostīma noliktava. Un tad man iedeva skaistu pogu kasti, un tad tā es tur arī nosēdēju pie tās pogu kastītes un gaidīju, kamēr izrāde beigsies, un tad mēs gājām uz mājām. Nu, tā kā viss, kas jau ir bijis. Tas viss vecajā dailē lāču pārši, vecajā dailē, jā. Vecajā dailē, kur, kad nāca iekšā pa lielām durīm, tūlīt bija ugunsdzēsēji Galdiņš un Konrāds bija. Un Konrāds runāja tā nazāli. Tā lūdziņa neies. Tas ir šitā lūdziņa neies. Un tā lūdziņa negāja ar. Viņš vienmēr noskatījās un pirmais vērtēja to. Un tad bija vēl tāds santehnīts Erve Jerve, es vairs neatceros, viņš bija arī unikāls, es tikai neatceros vairs, ko viņš tur īsti darīja, bet tā kā vecā dailē tiešām bija unikāli kadri. Jums tagad ir bijusi iespēja redzēt, kāda tagad izskatās vecā daila pēc Zaigas Gailas projekta man jau pārbūs? Olga Dreģa zvanīja, pēc tam stāstīja, viss redz, man jau ar tām kājiņām ir grūti, un es negribu apgrūtināt tur ar to savu iešanu. Un tā es domāju, bet varbūt, ka labāk arī tā, lai man paliek tā Dailas māja manā atmiņā, manā galvā tāda, kāda viņa bija. Nezinu. Vai tas ir labi vai slikti. Un noteikti atmiņā paliek Smiļģis arī, kurš tur daudz tika redzēts. Smiļģis, jā, un Smiļģi pēdējā reize, kad es viņu redzēju, viņš jau augšā staigāja, iznāca no savu kabineta un tā lēni virzījās pa to koridoru, un es teicu, jums vajadzētu atgulties. Un viņš teica, es jau visu laiku gulēju. Tad tas bija pēdējais, ko es ar Smiļģi pārmīju kādus vārdus. Tas bija katrā ziņā traģiski viss, kā tas viss noslēdzās. Šīs jūsu atmiņas mēs vēl šodien raidījumā dzirdēsim, bet vienu atjaunotu teātri jūs pavisam drīz Ilzē redzēsit savām acīm, un tas ir Valmieras teātris, kur jums jau drīz būs jādodas saņemt lielo Spalmai nakts atzinību. Jā, un tas ir dīvaini. Man otrā atzinība, un tieši atkal Valmierā. Un tad es domāju tā, jaunībā bija tā, ka ja es tā kā netiktu Dailes teātrī, tad bija tādas runas, ka Pēters Lūcis mani ņem. Nu tad, redz, Valmieru. Jā, ka viņš mani ņem uz Valmieru. Nu tad te varbūt tā Valmiera ir atnākusi pie manis. Tad, Ilze, šodien mūsu pirmais arhīvu fragments, un es ļaudīm gribu teikt, ka visus šos video fragments arī var redzēt Latvijas Radio YouTube kontā mūsu raidījumā. Pirmais fragments no Panorāmas, Spēlmaiņa nakts 2007. Gads, un togad, Ilze, jūs saņemat balvu kā otrā plāna aktrise. Tad no šī pasākuma mazs ieskats
panorāmas sižets un tā autora Māja Migla. Pretendents 17 nominācijās vērtēja no kompetentiem teātra speciālistiem izraudzīt žūrī. Par labāko dramatisko teātra gadu izrādi atzīts Valmieras drāmas teātrī iestudētais Viljams Šekspīra Karalis Līrs. Izrādes režisors Oļģerts Kroders. Kroders saņēma arī gada režisoru balvu par izrādēm Karalis Līrs un Akmenis Līgzda, jeb Neska Vori sievietes. Bet par labāko otrā plāna aktrisi žūrī atzinusi Ilzi Vazdiku par Megas lomu Dailes teātrī iestudētajā izrādē Līnenes skaistuma karaliene. Man ir grūts uzdevums tagad dzīvē. Man ir jāspēlē par mums visiem četriem Vazdikiem. Un ja man tas ir izdevies, es esmu laimīga. Nu, lūk, tāda īsa un kodolīga runa. Jā. Bet arī par šo mūžu novērtējumu runājot, beidzot, līdz Vazdikiem šī balva būs nonākusi. Jā, cik liktenīgi. Vai ir jau prātā, ko jūs publikai kolēģiem gribēsiet teikt? Tikpat īsi. Pāris burtiski kādi četri teikumi, jo tādās reizēs ir jo īsāk, jo labāk. Tā es esmu skatoties vienmēr novērtējusi, kā saka, ko nu vairs pierunāsi, lai tavs darbs runā. Bet jūs būsit lieliskā kompānijā, jo blakus jums būs Lidija Pupura, ar kur arī gari teātra gaitas ceļi ir ieti kopā. Jā, nu tas ir liels prieks, jo mēs jau vēl tagad turamies kopā Lidija, Olga Dreģa un es, mēs uzturam sakarus un tā vienā garderobē sēžam un visu laiku esam brīnījušās. Laiki iet un laiki mainās. Mainās režisori, mainās direktori. Un mēs tik sēžam. Un mēs burtiski katreiz gaidījām, kura ta nu lidos, kur un metīs ārā. Bet redziet, kā kaut kā tomēr nosēdējām. Es mēģināju skaitīt, cik jums tie direktori bijuši. Vismaz septiņus saskaitīju, bet varbūt vairāk. Septiņi, obligāti. Jā. Un galvenie režisori arī. Un režisori, un vienkāršie režisori, un nu, tā ir liela dzīves pieredze. Ilze, turpmākajās minūtēs es palūkošos varbūt pašos pirmajos jūsu soļos teātra mākslā, un viens no pirmajiem pieminējumiem presē, kur ir Ilzes Vazdikas vārds, es atrodu tālajā 1960. Gadā, Ilzei tad varētu būt 17 gadi, 16, 17, un tas ir žurnāls Liesma, jauniešu žurnāls, un raksta nosaukums Aha, tā varētu teikt, raksta autors Māris Grēviņš, stāsts ir par celtnieku kluba teātri. Nu, tad nu pacitēšu. Aha, ko nozīmē šis triju burtu savirknējums? Aha, latviešu valodas vārdnīcās mēs šādu izteiksmes formu neatradīsim, gudro zinātniskos prātojumos arī ne, bet tautas valoda ar to vienu otru reizi mēdz apzīmēt dažādas emocijas. Izbrīnu, uzzinot ko jaunu, prieku, nepatiku, piekrišanu, nievājošu attieksmi. Nesen Rīgas ielās parādījās afišas, kas vēstīja par celtnieku centrālā kluba jaunatnes dramatiskā ansambļa jauna uzveduma parādīšanos. Un šīs afišas graznoja mums jau pazīstamie trīs burti. Aktieri, kas šeit tēlo, visi ir ļoti jauni, ne tikai gados, bet arī skatūs praksē. No ansambļa, kas veidoja iepriekšējos uzvedumus, ir palicis vairs tikai viens cilvēks. Kur tad ir pārējie? Daudzi bijušie celtnieku kluba pašdarbības aktieri uzsākuši ceļu uz lielo profesionālo mākslu. Uz Dailes teātra skatūs šodien jau redzam kādreizējos Roberta Ligara audzēkņus, Juris Strēngu un Bruno Šicu. Dailes teātra studijā mācās Edīta Muceniece, Ilze Vazdika, Anda Zaice, Leons Krivāns. Konservatorijas teātra fakultāte savas izglītības turpināšanā izvēlējās Rasma Garne, Vizma Rīniec, Uldis Vazdiks. Bet veco neusticīgo biedru vietā radušies jauni, kas turpina viņu sāktās gaitas. Nu, es tāds garāks citāds, bet te ir virkne jūsu kolēģu, un tie ir tie pirmie soļi. Jā. Nu, kurš šis celtnieku teātris atradās? Tas ir Brīvības un Bruņinieku stūri. Tur ir tagad vai sarkanais krusts, vai kas tur tagad ir, ja, nu, kaut kas tāds tur ir, jā.
Tur bija celtnieku klubs un liels paldies man ir jāsaka Līgaram, viņš faktiski bija mans pirmais skolotājs. Un tā kā es tā kā sajūtu, ka viņš akceptēja mani, viņš kaut ko mani ieraudzīja, un tas tādi jaunieti tomēr ļoti iedrošina. Un es jutos droša, un es metos iekšā. Un brālis bija blakus? Un brālis bija pirmais jau Jā. Tur, jo es visu mūžu esmu sekojis brālim, brālis uz basketbolu, es uz basketbolu, brālis pie Līgara, es pie Līgara. Nu tā man ir sanācis, jā, tā kā Līgaram es esmu liela pateicība parādā, bet ne pantomīmā es nekad neesmu bijis, jo pantomīma man kaut kā nav tuva, man gribas ar vārdu izteikties. Nu, ne tikai ar vārdu, te pašā 60. Gadā Ilzes redzu laikraksts Padomu jaunatne, tur arī ir tādi mazi reportāži par šo celtnieku klubu, un tur ir bilde, kur jūs mācaties paukot ar tādu kā zobenu, kā šķēpu, kā... Tas jau bija teātrī no lielā foijē, cik es atceros, mums bija, vai Habārovs bija, vecais Habārovs, kas mācīja, paukoties, un man bija tāda bilde, jā, bet man liekas, ka tas jau bija tad, kad es biju studijā jau, tur es nepaukojos tajā. Nu, vēsturē piefiksēts, ka 60. Gadā šī bilde ir tā kā tas... Nu, jā, jau... jo 61. Jau es beidzu studiju un beidzu reizē skolu, man jau bija traģiski, es beidzu reizē 11. Klasi un studiju, tā kā, un tad es atceros, ka es stāvēju tai baltā klētiņā pie spoguļa, man sakrita arī izlaidumi vienā dienā, un es stāvēju, un man bija asars kā pupas, acīm redzot no nerviem, kad viss ir izturēts, un mamma teica, nu ko tu tagad raudi, nu ko tu raudi, bet es stāvēju pie tā spoguļa un raudāju, tā man bija. 60. Gadu sākums vēl no periodikas arhīviem es redzēju 65. Gadā laikrakstā dzimtenes balss ir tāds lielāks Vazdiku ģimenes portrets, un tur es izlasu vienu jūsu stāstu, ka vispār jau jūs jaunībā esot vilinājusi arī jūra. Tas ir dīvaini, nu kur es it kā kādu mazu brīdi, bet tā nu nav taisnība. Nav taisnība. Ne, es gan esmu tā kā izteikusies, laikam, bet lūdzu neņemiet galvā. Tas ir tomēr murks. Tas ir murks. Ilze, par jūsu vecākiem runājot, es palūkoju Latvijas Radio Fonotekā, kur ir liels un bagātīgs arhīvs fiksēta gan jūsu mammas Vilmas Lasmanas, gan tēta Hermaņa Vazdika balss. Un arī jūsu darbs šeit, un lai šodien raidījumā skan varbūt viens no pirmajiem ierakstiem, noteikti ir bijuši pirms tam vēl, bet kurš ir saglabājies līdz mūsdienām, būs raidījums humors un satīra ar smaidu pa lauku ceļiem, ierakstīts šeit 1964. Gadā, lomās Vilma Lasmane un Hermanis Vazdiks. Sakiet, lūdzu, kas sēja šo lielisko kukurūzu? Velta. Un kas retināja? Velta. Bet kas irdināja rindstarpas? Arī velta. Klausieties, cik tad īsti veltu te pūlējās? Tikai viena, un tā pati sēdēdama traktora kabīnē. Kas par bekoniņiem? Gandrīz vai gribētos aprakstīt katru atsevišķi? To nu gan labāk nedariet. Kāpēc? Nu, gluži vienkārši. Es pat labāk nobaroju pāri par 1000. Uzminiet, kāds ir mūsu lauksaimniecības artaļa racionalizātors steidzamākais uzdevums. Uzlabot tehnikas kopšanu un remontu? Nē. Pilnveidot lopkopības mehanizāciju? Neuzminējāt. Steidzamākais ir racionalizēt pārvaldes aparātu. Kā? Nu, kas tur ko nesaprast? Mūsu kolhoza kantorī taču strādā vairāk cilvēku nekā vienā otrā brigādē.
Nu, lūk, tāds humors 60. Gadu sākums, jā. Kā ir dzirdēt pirmo reizi dzirdēju šo raidījumu, neesmu dzirdējusi, jā. Nu jā, nu Balstiņš jau arī pārveidojās līdz mūža galam, tā ka gandrīz grūti pazīt. Vazdeki mājās bija tādi humora cilvēki vai vairāk nopietni? Es domāju, ka bezgala humora cilvēki. Dzīve jau bija diezgan nopietna, tāpēc vajadzīgs bija tas humors. Es Ilze šajā raidījumā aicinot viesus, nereti palūkojos arī kop par senčiem un radirakstiem. Var zināt, es zinu, ka pirms kādiem pāris gadiem es jau šo to tur jums palūkoju un pameklēju, bet te ir jūsu mammas Vilmas Ulmaņlaika pase un palūkojiet, kāda skaista bilde jā, ir jā, mammai pase. Tā bildīt man ir mājās, jā. Un mamma ir dzimusi 17. Gadā. Maskavā, Krievijā. Jā. Kādi bija tie ceļi? Nu, tad neko jau konkrēti es atkal īsti nezinu, bet es tāpēc domāju par savu veco tēvu Jāni Lasmani, tas ir mammas papu, Malvīnas vīru. Varbūt, ka acīm redzot, viņš 17. Gadā tad bija Maskavā. Un runas nekādas nav bijušas, bet es domāju, un diez vien, vai viņš pat nebija sarkanais strēlnieks. Es nezinu, kāpēc te viņš bija Maskavā. Nu, jo te varbūt būs atbildi, jo šeit nu, ir jūsu vecā tēva Jāņa Lasmaņa, jā. Jāņa dēla pase, un te ir pieminēts, ka viņš ir bijis bēgļu gaitās. Tā kā, jā, tā kā nu, tad tas tās ir tas. Jā, kā bēglis tad varbūt. Un ir arī kara klausības apliecība, tā kā varbūt ar tur kādas strēlniekos vai kas. Tā jā, kā, jā tas bet varbūt tā kā man tas nu nav zināms, jo šis ir jūsu vectēvs paldies, Jānis. Jānis, jā. Un šeit ir jūsu pieminētā vecā māte Malvīna, kāda viņai grazna cepure pasē. Malvīne bija. Malvīna, es jau Malvīna jūs pieredzējāt arī? Jā, Malvīna es pieredzēju, mēs tai kopīgajā komunālajā dzīvoklī, viņa ar mums kopā dzīvoja. Un šeit arī, viņas pasē ir jūsu mammas Vilmas dzimšanas ieraksts arī šeit, jā, pirmoreiz, paldies, kur ir fiksēts. Jā, un viņa bija diezgan šerpa, bet es nezinu, kāpēc tais bērnu gados, es biju diezgan nekaunīga, es nezinu, no kurienes man tas viss tagad dzīvē, kaut kā man liekas, ka es tādu neesmu, bet kā bērns, jo mēs ļoti daudz spēlējāmies tur ārā sētā, kur bija tikai asfalts un dažādi tautība bērni, kuras iemācījās momentāli krievu valodā, tur bija gruzīņi, krievi, ebreji, tur mēs visi izstaigājām visus pagrabus un bēniņus, un es bieži kritu uz tā asfalta, un zinu, ko nozīmē nokrist ar celi, ar pliku celi uz asfalta, tas ir drausmīgi sāpīgi, un kad es vairākas reizes, un man tagad līst asaras, un es eju augšā pa trepēm, tā kā uz dzīvokli, lai nu man pažēlo. Un omīt man izstūm ārā. Malvīna, jā. Malvīna man izstūm ārā, apmēram tā, ja tu nemāk spēlēties, ja tu nemāk. Un es atceros, tad stāvējais tām durīm, es trīcēju šitā, tad man sāpēja tā kāja. Un tad, kad es nākamreiz nokritu, es negāju vairs augšā. Es palīdu patrepēt tur pat pie pagraba. Es sapratu, ka man nav ko iet augšā, un pārcietu to visu viena pati, bet tā jau nebija viņa nopirka savā pensiju reizītē. Viņa vienmēr atnes bērniem kūkas, un sev viņa atnes kagoru vīnu pudeli. Un te, Ilze, jā. Arī jūsu tēta Hermaņa pase, nu šī ir pati pirmā izdota 20. Gadu sākumā, jā. Te vēl viņa vārds ir nevis Hermanis, bet Ermans. Jā, viņam ir visos dokumentos ir Ermanis, un pēc tam palika Hermanis. Un viņam arī otrs vārds ir Didriks. Dietrichs. Šeit, jā. Jūlija dēls. Jūlija dēls, jā. Jūlija dēls. Nu, te ar tētis ir vēl paldies. Jaunībā. Es jūsu Hermaņu tiešu līnija ir ļoti plaši pēdējos gados izpētīta no cilckoku zinātājiem, un tas, ko es redzēju, jūsu tas tāds senākais pats sencis ir no 1700. Vai, gadu dievi. Sākuma. Kas tas tāds ir? Un ziniet, kāds viņam ir vārds? Nu? Tas būtu kāds jūsu sestās pakāpes vecstāvs.
Rumpis Vazdiks. Tievi! Rumpis. Tāda tas ir ģeniāli. Rumpis. Rumpis Vazdiks. Viņš. Šim Rumpim tālāk ir dēls Indriķis, tam atkal ir dēls Indriķis, tad ir Kārlis, tad ir Jūlijs un tad ir jūs tētis Hermans. Bet tas vai sanākais atrodamais ir Rumpis Vazdiks jā. No Sprigauļu muižas Vilhelmhofa, tas ir Dobeles puse, tie dati ir Dobeles evaņģēles kluteriskajā draudzē baznīcas grāmatās. Dobeles kādreiz jaunībā biju izbraukumā, un Dobeles kapos ir daudz Vazdiki. Tie visi tad ir jūsu radi. Vai? Jā, tur ir liela, liela Vazdika dzimta, un tad es skatos, kas ir tur bijušas arī jūsu vecmātes. Nu, viens Indriķis ir precējies ar Žaneti, meitas uzvārdā Jēgermane, tā kā arī jā. Tādu uzvārdu jums ir. Viens no jūsu vecvectāviem Kārlis ir precējies ar Grietu Rēdlihu dzimušu, tā kā varbūt arī Rēdlihu ģimene hokejista ar jums rados. Un jūsu vectāvs Jūlijs ir precējies ar Lību Eglīti. Lība, jā. Tā ir no Kurzemes no Liepājas puses. Jā, jā, Lībeglī, tā man vecā māte, mēs nesatikāmies dzīvē. Es saprotu arī, ka no viena stāsta, kur es lasīju, ko jūsu tēvs reiz ir teicis, ka viņš savu mammu diezgan agri zaudējis. Jā, jā, jā. Nu, kāds ir šis stāsts? Un tā kā glābjot. Jā, tas ir grāmatiņā arī iekšā. Viņi brauca, papam ir pirmkārt dvīņu brālis Kārlīts, viņi abi dvīņu brāļi, ja, Hermanis un Kārlis. Bet viņi ir dažādi šūnu dviņi, viņi ir pilnīgi atšķirīgi ārējā izskatā, bet nu, tā darbošanās un runāšana tā nu bija pilnīgi identiska, ka Kārlīts kādreiz atbrauc uz Rīgu, es varēju no smiekliem, bet viņi pilnīgi vienā daba divi, gan reaģēja, gan ar žestiem, gan tas bija vienreizēji. Un tas stāsts ir tāds, ka paps ar māmiņu ar Lību Eglīti brauca ar kamaniņām, tas bija februāris, kad viņi mira, pāri pa Liepājas ezeru. Un Liepājas ezers ir šausmīgi liels, viņš vismaz izskatās kā tāda jūra. Un laikam brauca pēc produktiem kaut kādiem, kur dabūt ēdamu. Un atpakaļ braucot uznāca briesmīgs putens. Nu tā vismaz tas ir sacīts. Viņa mammiņa ar savu ķermeni apsedz to ērmeni, tā kā glābdama, un tā viņa arī tur palika, tai putenī, uz tām ragaviņām, un paps redz izdzīvoja. Nu tāds ir tas stāsts bēdīgs. Viņa bija gadiem, es redzu, tas varēja būt 18. Gads. Viņa jauna aizgāja, jā, kā tas tur iznāca, viņa aizgāja jauna, jā. Tā tas ir. Ilze, turpmākajās minūtēs mēs satiksim jūsu mammu, tēti, brāli kinoarhīva kadros, un man ir liels paldies Latvijas Nacionālajiem arhīvam, gatavojoties šim raidījumam no arhīva kinolentēm, kuras daudz gadus glabājās, arhīva kolēģi digitalizēja virkni materiālu, un mēs redzēsim 60. Gadus, jūs ģimeni, māju un arī teātra kolēģus jaunības gados, un šķiet Ilze pats pirmais dokumentētais materiāls, kur jūs arī esat fiksēta, būs no 1966. Gada, un šeit ir stāsts par to, ka ir Felicits Ertners jubilēja, viņa teātra fojē uzrunā klātesošos, tad svinībās piedalās arī virkni aktieru, kurus mēs tūlīt redzēsim. Tad nu skatāmies, un es jums lūkšu arī varbūt mazu komentāru, kas šeit ir par ļaudīm, kurus mēs redzam. Nā, to pirmo uzliksim bez skaņas, lai tikai tā ir. Ertnerīti, jā. Arī jūs skolotāji, un kas šeit ir? Nu, Olga Dreģe? Dreģe, Ludmila Tarasova, Daci Zene, mūsu izrāžu vadītāja. Maija Spēra Suflierīte, jā. Velta Krūze, aktrisi ilgadīgā, jā. Un tas Uldis, ir brālis? Jā. Tā kā skāpameiteni? Laikamēs, tā kā lēnām. Ar puķēm. Un Oldziņa, jā, un Ludmila, un Daci aiz manis, jā. Ruta Šlējere, jā.
Šī reize ir prātā vēl šī, nē, šī jubileja? Nē, nav prātā. Nav, ja? Man ir tik daudz bērs un jubilejas, ka man nav... Nu, tā tas bija Brehmann Štengela, taču tā bija Petersons, mans skolotājs, jā, Bramberģīte. Ai, dieviņ, vai dieviņ. Un tas ir tētis? Tas ir tētis, jā, papiņš, jā. Pāvils Artmani, jā. Nu, šādi kino kadri. Alma Ābele, jā. Venta vecumniece. 66. gads. Jā. Pabriks Kārlis. Šis ir. Jā. Harijs Liepiņš, jā. Un šeit ir arī arhīvā ir saglabājusies skaņa, ko Felicita Artmani toreiz teica. Jā. Sanākušajiem viesiem arī nedaudz paklausīsimies, lai arī viņas balss šodien izskan. Tā. Un tā kā cildināt vienu cilvēku un idealizēt, tas es nezinu, vai tas ir labi. Jo es jūtos tāpat kā visiem maldiem un kļūdām un tā tālāk. Bet tā kā nu tik ārkārtīgi es esmu cildināta, tad varbūt kaut ko es arī būtu paveikusi. Un tā man būtu jāpasaka paldies visiem, kas ir ietekmējuši man kaut ko vērtīgu darīt. Un tā kā tagad ir izvērsies tāda skaista tradīcija, kad svinīgos brīžos pasaka paldies saviem vecākiem, tad man arī gribētos pateikties manai mātei, kur jau pieminēja Paula Baltāvo, par to, kad viņa man ir iemācījis mīlēt jebkuru darbu. Nu, šāds ieskats Felicitas Ertneres jubilejā. Ko viņa jums ir prātā šodien vēl palikusi? Ertnerīt! Nu, viņa bija, nu, jāsaka, tāds dieva cilvēks. Akungs, cik viņa bija brīnišķīga. Manā grupā nebija, manu grupu vadīja Petersons, bet Pupuras grupu gan vadīja Ertnerīte. Mm-hmm. Tā kā viņai ir daudz vairāk atmiņu, un man tikai tāda atmiņa ir ar viņu, kad es dublēju Solveigu ar viņu Artmanu toreiz jaunībā. Un nedod man tos mēģinājumus, Un es domāju, kas tad te notiek? Un es eju pie Ertnerītes, es saku, bet kad tad man dos? Un viņi tika tām rociņām atgaiņājas, vai dieviņi, neprasiet. Nu, toreiz bija tā, nu, kā tu var prasīt, ja tur ir prīma pretī, ja tev, nu, tad gaidi, kad pienāks tava kārta. Nu, kaut kā jau to kārtu sagaidīja. Un tā prīma bija Artmani, jā? Jā, Artmani. Es nezinu, kādas trīs reizes viņa dublējusies, nez kāpēc, jā. Ilze no kinoarhīva vēl viens interesants materiāls. 1986. gadā ir dokumentēt jūs tēta Hermaņa Mazdika 80 gadu jubileja, un ir filmēti gan daži mājas kadri, gan arī jūs visi ģimene esat kopā radošajā vakarā mākslas darbinieku namā. Un tur būs arī dažas interesantas atziņas, kuras jūs, Ilze, sakat no skatuves publikai. Tad no šos materiālus ar tagad paskatīsimies. Arhīvs tos ir digitalizējis, un mēs visi tagad varam redzēt. Es sākšu tādu vienu mazu ieskatu. Šis materiāls gan ir bez skaņas, bet tādēļ, ja esat jūs varēsiet pastāstīt. Šeit ir fiksēts jūsu vecāku dzīvoklis, un es saprotu, tur arī ir gan interesants stāsts par dzīvokli ne tieši šo, bet kur jūs pavadījāt bērnību, tas ot bijis komunālais dzīvoklis. Varens komunālais dzīvoklis. Nu, te jau mēs pārnācām no tā komunālā, ar mokām dabujām trīsistap dzīvoklīt Brīvības ielā. Te mēs redzam tēti, mammu un Ilze lai kafiju, šķiet. Jā, un es lai kafiju. Un tētis ar cigareti rokā. Un tētis, jā, 80. Vai tas nebija tad, ka viņam bija tas Stepančiko ciems, ka viņš svinēja ar to, jāredz, ko mammiņa, jā. Tā ir. Čaka grāmatu uz galda un grāmatu plaukti. Jā, tas mūsu bibliotēka un viss nofilmēts. Tā mēs smuki dzīvojāmies, jā. Gleznas, jā. Juris Ģērmanis ir mūsu galma gleznotājs, viņš mūs gleznoja. Tā ir mamiņa, jā. Tā ir mamma.
Un par to komunālo dzīvokli, kas tik jums tur blakus nav dzīvojuši, arī Ordelovskis? Nu, taču Ordelovskis viss auklēja viņa meitas, un vēl šodien mēs satiekamies, un re, kur Ilze, jā. Jā. Te mamma bildes skatās. Jā, papiņš. Un tas komunālais dzīvoklis, kur bija toreiz, tā bija Paigls iela? Antonijs, Leona Paigls, jā, Leona Paigls iela, un pretī bija medicīnas muzejs, ar vienu vārdu sakot, un mums bija skaista zāle liela, tur es mācījos, tur es skatījos pa logu uz muzeju sētu, un es saku, ja Zanīt uzrakstīt tagad grāmatu par komunālo, es varētu tādu pašu uzrakstīt, tikai nav man ne tās apņēmības, ne tās, ne. Bet tā ir liela dzīves skola, tas daudz ko dod, kad tu esi izgājis tam cauri. Tā komunālajā dzīvē arī bija dažādas tautības vai kā? Nu, tak visādi, un tagad, ka es atceros, tagad piemīnu, ka bombardē Briansku, un ko, nu, Peķka tak no Brianskas nāca, bija Peķka ar savu brālu, un māte no Brianskas atbrauca, un viņa tak atved vēl visu ģimenes tajā vienā istabā vēl pie tam. Nu, un tad mēs pa vidu, tas bija fantastiski. Un ilgas gadus, tas bija gandrīz, es nezinu, vai nebija kā 20 gadi. Kā saka, līdz beidzot, kamēr nonāca līdz ielas meitām, un kas nāca ar nazi virsū, un tev jāiet uz teātru. Nu, mēs ap pieciem vienmēr dzērām kafiju, un tad nāca tā kā nazi virsū, un es zvanu Miličiem. Es saku, nu ar nazi nāk virsū. Nu, vai tad iedūra? Es saku, vēl nē. Nu, tad apmēram tā, nu, ka iedūrs, tad jūs zvaniet to. Nu, tā kā visādi gāja. Un mēs jau gājām papam virsū, jo mēs bijām pēdējie, kas tika ārā no tā komunālā. Un es teicu, papiņ, tu taču vienīgais var izlūkties to dzīvokli, ja, un tad viņš burtiski ar asarām acīs, viņš nepakam, nu viņš bija tāds cilvēks, un tad mēs ar mammu gājām viņam virsū, kamēr tad laimējās, un tad papiņš izdabūja mums to dzīvoklīt. Klausoties šo stāstu, man radās doma, Ilze, pavisam īsi parādīt jums vienu epizodi no dzīves, ja reiz par tādu kriminālo un šīm lietām, vien krimināla epizode, tādu degpunktu cienīgi Ilze pieredzat arī jūs 2004. Gadā. Mēs pie smīģi mēs tūlīt atgriezīsimies, bet šo es arī gribu izstāstīt. Mājā, kurā jūs dzīvojat, notiek sprādziens. Un laime nelaimē, ka tajā brīdī jūs neesat mājā, bet esat teātrī, jo jūs būtu, tad iespējams mēs te sēdētu. Ilze, palūkosimies mazu fragmentu no 2004. Gada sižeta autore. Inga Šņore, tad sprādziens Stabu ielā Rīgā. Jā. Sprādziens nograndā pa 8:00 vakarā. Sieviete, kura atvēra pastkastīti ar tajā esošo Elles mašīnu, dzīvokļus izīrējusi, un šī kastīte bijusi viņas izīrētam dzīvoklim. Policija arī pieļāva slepkavības saistību ar upura uzņēmēju darbību. Kamēr policija izmeklē slepkavību, aktrise Ilze Vazdika sēž mājās pie izgāstām durvīm. Tieši viņas dzīvoklis visvairāk cieta sprādzienu vilnī. Policija viņu mājās ielaidusi ap 1:00 naktī, turklāt sprādzienā dzīvoklī bijis iemest bojā gājušās sunītes. Vēl arī tas. Iznāca tas pirmais policists, kas ienāca pirmais, viņš teica, tai dzīvoklī sēž viens sunītes, un es sapratu, ka tas ir mans dzīvoklis. Viņš ņem prasīja, vai tur ir durvis. Viņš teica, durvi tur nav, bet tur sēž sunītes. Es sapratu, ka manā dzīvoklī vispār sēž kaut kāds sunīts, un ka man durvi nav. Nu, tā naktī tad es ieraudzīju. Vakar sprādziena brīdī aktrise bijusi izrādē. Durvis bija dzīvokļa vidienē, izsisti logi un durvju stīkli. Lauska svākusi līdz 4:00 rītā. Dzīvoklī visu dienu nebija ne elektrības, ne arī siltuma. Nu, tas tā ieskatām, bet te var redzēt, ka lieta nopietna. Un tas bija briesmīgi. Iedomājieties, 400 gramu trotila. Tas taču ir cik es saprotu, tas ir ārprātīgi daudz, un tādī stāvā pie pastkastītēm ir tikai manas durvis. Mm-hmm. Pēc tam iet uz augšu otrā stāvā jau trīs dzīvokļi, manējais viens pats apakšā. Nu, tad gāja arī gaisā, jā. Tas bija briest, tā kā es domāju, ja es būtu bijis mājā, nu, atdievs. Labi, ka ir teātris, jūs tajā brīdī bijāt teātri. Un pie teātri, Ilze, arī atgriezīsimies.
86. Gadā mākslas darbinieku namā ir radošais vakars, veltīts jūsu tētim, bet kopā ar viņu arī visa ģimene, un tur jūs arī ļaudīm stāstat par savām aktiera gaitām, par pirmsākumiem, par satikšanos ar Smiļģi. No šī vakara 86. Gadā šodien arī pāris fragmenti, un lūk pirmais. Visas dzīves nogale. Tas bija, kā paps pareizi teica, tas bija traģis beigās, tas bija ļoti traģis, bet sākumā jau tā nebija. Viņš gan vairs tāds viņa spožu degšanu un aizrautību to jau mana paudze arī jau vairs nepiedzīvoja. Viņš bija jau diezgan saguris. Te ir stāsts par Smiļģi. Un arī šie inscenējumi viņam vairs kaut kā nepadevās. Nebija tāda rezonans, viņš to ļoti pārdzīvoja, jo es tur arī piedalījos. Un viņš, tad tikai nezinu, kāpēc viņš tomēr tā man bija iemīļojis. Man bija apmēram 19-20 gadi, jauna, dieva, lauda meitene. Tā viņš kā vienreiz iesauc man savā kabinetā. Viņš teica, rekuļi vēl. Tāda izrādi jau gāja, nu vienkārši tāpēc, ka es esmu jauna, ja, blonda. Viņš ir teicis, ej, lelde, mēs atkal izgāja ārā. Tad otrs tāds momentiņš bija spēlē dancoja, kad no teātra tur atbrīvoja dažas aktrises, mūs salika viņa vietā. Es biju čigāniņš budēļos, un tad tas Smiļģim šausmīgi patīk. Nu tā ir masofka, bet viņš redzēja absolūti visus. Un tā viņš vienmēr ļoti bieži pirms izrādēm, tur es skrēju augšā pa tām trepēm, vai kā viņš ir teica, Ilzite, tas ir šurp! Tas atkal pieskrēja klāt, tad viņš to savu zīmību roku uzliktā, pasmaidīja un atkal atlaidīja, bet atkal aizskrēja. Nu tā vienkārši tādi, nu nezinu, kas tas bija, bet ļoti tā jauki to var atcerēties. Un pēdējā reize bija briesmīgi, tad mēs spēlējām izrādi Melnais kaķis, kas bija kāda nedēļa pirms viņa nāvis. Vakarā teātris bija ļoti klusi, tikai mazais ansamblīts mēs bijām. Un es biju frizēta, vai es nācu atpakaļ, un viņš iznāca no savu kabinetu, apaudzis visu ar bārdu, knapi ilga kājas, un tā šausmīgi trīcēja un gāja tā pa to kontu. Un es tā kā ieskrēju, neviena nebija, es tā kā ieskrēju viņam rūkās. Es apstājos, man tā kā likās kaut kas tāds briesmīgs. Es teicu tikai, jums vajadzētu atgulties, es viņam tādā. Un viņš man teica, es jau visu dienu gulēju. Un tas bija viss, es pagāju viņam garām. Nu, šīs ir tās atmiņas, kas jums tā laikam tā pēdējā reize Smiļģis, kad ir bijāts priekšā. Tā tas bija. Tā tas bija, jā. Kā jūs tagad vērtējat, ka runājot par Smiļģi, nu, tie vērtējumi ir dažādi, viena viņu tur sauc par kolaboracionistu, un ka to bildi vajag ņemt, tur vajadzēja nost no teātra, un citi atkal liek klāt, kā... Cik tas ir nepareizi? Ak, kungs, es domāju, nu, kas tur pa viņu arī slikti izteicās, ka viņš Maskavā, ka viss Maskavā un dabūjis kaut kā... Staļina prēmiju. Staļina prēmiju, un es nezinu, vai tas bija Alvas Hermanis, vai... Es domāju, nu, ja tu būtu dzīvojis tanī laikā, mēs taču nezinām, kā tu būtu rīkojies. Tas laiks bija ārkārtīgi sarežģīts. Un Smiļģis bija vienkārši varens un neatkārtojams. Un tādas runas vispār, tas ir briesmīgi. Nu, jāsaka, izaudz tu līdz Smiļģim un paliec tautas vēsturē kā Smiļģis. Tad jau viss būs labi. Ilze no Smiļģa vēl atkal pie jūsu lomām. Vēl viens fragments no 86. Gada. Radošais vakars mākslas darbinieku namā, un te jūs jau par savām aktrises gaitām publikai stāstīsiet. Nu, lomas te nav ko saukt, es tikai gribu pateikt. Esmu piedzīvojis visādus periodus. Nākamā sezona mums ir 25 darba gadi, ja? Tas ir daudz, ja kurā fabrikā, teiksim, cilvēks, kas ir nostrādājis 10, viņš jau ir veterāns, ja kā viņus godim, kā viņus tā. Teātrī tas, nu, tas ir viss tā pats pa sevi, ja 25 gadi. Manā mūžā ir trīs galvenie režisori bijuši, ja. Smiļģis, Petersons, tagad Liniņš, tas arī kaut kas. Nu, ir visādi brīži,
ir visādi brīži bijuši, ir visas tās drausmīgās sāpes pārdzīvotas, bezdarbs, ko jau visi zina, tur nav ko runāt, ja? Masu skati, tam visam, es atgribu pateikt tā kā Uldis, visam ir savs laiks, visam ir savs laiks. Stāviet matā, tas ir atzīstami, tas ir apsveicami, bet pienāk arī robeža, pienāk tam visam robeža. Nu tagad, tā kā pirmos 10 gadus es varu atzīties godīgi, es spēlēju, es dragāju, es nesapratu itin neko. Es centos, es darīju, man tā kā Pētersons drusku sāk virzīt uz atraitnēm un kaut kas tāds, es nebiju precējis, es vēl tagad neesmu. Es nekā nesapratu tā jaunībā, kas tad, bet es spēlēju, es tā varēju, nu kas tad tur varēja būt, ja? Nu kas, bet es visu darīju, es visu pildīju. Nu tā tas viss gāja, un nu tā tas tagad ir pienācis, un es nevaru teikt, pašlaik man ir darbs. Es nezinu, man ir jāpasakās Arnoldam Liniņam, es pat nevaru pateikt par ko, jo manām kolēģiem ir ļoti grūti veselai rindai, viņām nav darba. Man pašlaik ir darbs jau vairākus gadus, un es varu tikai pateikt to, ka tagad tā kā es, nu, pēc 25 gadiem, es jūtu, nu, drusiņ kā saku, nu, es tagad varētu kaut ko pateikt, ja, nu, tā jau ir mākslas būtība caur tēlu, caur, ka tu tomēr vari kaut ko pateikt, caur saprašanu, ja, tie ir tie skaistākie brīži, nu, tā kā liktos, ka, nu, tagad tā kā, nu, varētu, ja, bet, nu, iedomājieties ar, cik nav aktīvi, cik nav, tur ir jāsaķer galvu un nevar jau, nevar visiem to, un tāpēc, un ir arī jābūt pieticīgam, nu, ir, bet, nu, ir jāsaka tā, nu, man ir bijuši gandarījumi, ir, es esmu dabūjis zāli absolūtā klusumā, tā, ka visu, nu, tas ir skaistums, tas ir milzīgs gandarījums, nu, ko tad aktieri vairāk, nu, ir jābūt pieticīgam, nevar tā, un godīgam, jābūt visā tajā ēlē, kurai ir jāiet cauri. Tas ir šausmīgi. Nu, tas tā, apmēram. Un nobeigt es gribētu ar Jāņa Grestas vārdiem. Man ļoti patīk tas izteiciens. Ja kāds grib būt pats savas laimes vai nelaimes kalējs, tas var šīs rindas iegalmēt, ka ir vērts cīnīties, kaut ko zaudēt, saņemt zilumus, krist un celties, bet arī iegūt. Pati cīņa jau ir bauda, bet ja nu tad vēl izdodas uzvarēt, kaut ko sasniegt, kas tad skaitīs zilumus? Nu, lūk, šādi, Ilze, jūsu vārdi pirms 28 gadiem, es atskatījos, jūs ar interesi vērojāt, ko jūs tur toreiz nu, esat kur stāsti. Es tāda pļāpa? Nu, šausmas, ko es viss neesmu sarunājis, jā. Nu, ja, bet ja tu eji uz tikšanos, tad kaut kas ir jārunā. Bet nu, tas, ko es te sadzirdu, ka tam aktiera darbam nu, arī tā garoza ir gana cieta, un te jūs sakat arī vārdus, ka tā ir arī elle, kurā jāiet cauri, tas aktiera nu, mūs. Šaubām. Un arī ļoti atkarīgs, kāds tev ir raksturs, cik daudz talanta nav noziedējuši, pateicoties viņu raksturam. Un par tiem tukšajiem gadiem jūs te runājat, laikam gan arī skatrs nu, aktieris ir... Man tā kā tādi nav bijuši, man tā kā viss tā kā tā līdzen gāja, jo es arī nealku neko tādu dižu un lielu vai kādas traģiskas lomas, es laikam uz tādām ar nemaz nebija tendēta, tāpēc tiem 10 gadiem es ļoti labi iedzīvojos raksturos, tad es sapratu, ka tas ir tas mans amplua, ja? Un tad es jūtos kā zīves ūdenī. Un galvenais, ka es saku paldies Dailes teātrim par to, ka viņš man atļāva izaugt. Tu jau uzreiz neesi nekas. Kā es te saku, 10 gadus, tad tu kaut ko dari, un ka viņš tomēr pagaidīja, un ka varēja izaugt. Tam ir ļoti liela nozīme. Tā kā paldies Dailes teātrim par to. Ilze, manai paudzei, jaunākai paudzei, protams, tā pirmā asociācija ar jums ir televīzija un Mildiņas loma, protams, seriāla Ugunsgrēks un neprāta cena, bet
bet daudz pamatīgu lomu arī uz Dailes teātra skatuves, kuras nu, es vecuma dēļ nevarēju redzēt, bet tādēļ ir ļoti labi, kad ir virkni izrādes dokumentētas. Un nezinu, kāds jūs pašu vērtējums, bet tas, ko es no kritiķiem esmu lasījis, ka viena no jūsu lomām ir Edits Poters loma izrādē nu, sievietes režisora Aina Matīs 1986. Gads, un šī izrāda ir dokumentēta, un tādēļ mēs arī šodien varam palūkot mazu fragmentu no leģendārās izrādes sievietes, un te jūs būsit partnerībā ar Ausmu Kantāni. Nu, dzirdēju, tā ir pēdējā reize, kad es sēžos pie kāršgalda kopā ar Nensi. Šī riebekla mums cenšas iedzelt pie pirmās izdevības. Viņai taču vajadzētu cienīt savus draudzenes, jo nekā cita tādām jaunavām nav. Dzirdēju, kā viņi tev par to mērī piesījās ārās? Man gribējās pat klikt. Man taču te ir kaut kas jāpastāst. Nu? Ja man tas viss te ir jāpietur un jāsatur, tad es pārplīstu. Es jau jūtu, ka tev kaut kas ir aiz ānces. Trakā! Tu gribi teikt, ka... Stīvens Henšmauts mēriju! Nu, te jūs abas ar Ausmu varējāt laikam izspēlēties. Nu, ar visām, tur visas bija labas. Tā ir viena no tādām jūsu Man jau izrādā. Ir daudz, kas man jau ir trīnīti, kur nekur nav fiksēt. Man ļoti mīļa bija trīna, un tā bija arī liniņa iestudējumā, tā bija labi izrādi, jā. Trīnīti un tāpat zemes nodoklis, kur mēs ar Paukštelo, to gan ierakstīja. To ierakstīja, bet... Man liekas, arī nav rādīts. Vēl. Nekur nav nerādīts, ne tas ir nozūmēts, nez kāpēc zemes nodoklis netiek rādīts. Tā man bija liela mācība, kur mēs abi divi cīnījāmies, Ameriku izbraucām, viss ar vienu vārdu sakot. Nu, un tad Līnenes skaistuma karalieni, jā. Kas nāca diezgan grūti, bet kaut kā vainagojās ar panākumiem. Un par kur arī spāmienakts atzinība. Jā, tā bija tā. Ilzes, ar interesi noskatījos arī jūsu sarunu ar jauno Dailes teātra aktrisi Sandiju Dovgāni. Tas bija 2021. Gads, tad Covid laiks, kad faktiski tāds nekas nenotika un Šī saruna notika Teātra darbinieku savienības projekta Teātra Atlanta ietveros. Šodienas raidījumam es arī izvēlējos mazu fragmentu, kur jūs ar jauno aktrisi runājat arī par aktrises asarām, kuras darba procesā mēdz arī būt. Un mēs tikai viss trīs vecās vēl šodien brīnamies, kā mēs esam noturējušās. Jo taču kādas septiņas direktora maiņas, galveno, saprot, nav galvenais slaukvis tīri, vai ne? Mm-hmm. Kā mēs esam noturējuši, mēs tik sanākam, saka, meitenes uz priekšu, centies, lauzies un nepadodies. Un tomēr nepadodies. Nu, ja redz, ka nu kā galīgi, ja, nu tad atkal tad vajag domāt kaut kur vai citur vai... Bet uzreiz nekad nepadodies. Nē, nekādā gadījumā. Nē, nepadodies. Spītīgi turos. Spītīgi. Un kā es tādās reizēs es vienmēr teicu, Ilze neraudi. Es nekad nerādīšās sarstam mērkaķim, kas man pazemo, kas man nu, ir visādi, vai ne? Un tā es arī centos visu mūžu. Domāju, nē, es neraudu. Mājās es raudošu, tas tā ir mana darīšana. Bet viņam tas, kurš man ne, es skatos acīs un otrā dienā vēl jastrāk vēl. Tā kā visādīgi ir bijis. Jā. Nu, tev būs savs ceļš. Jā. Tev būs savs ceļš un atcerēsies šo sarunu. Es noteikti atcerēšos. Nu, nu, tad ar to mēs varam beigt. Nu, mēs nebeigsim vēl, mēs turpināsim, bet tādi pazemojumi, arī tas ir pieredzēts no režisoriem vai kolēģiem. Jā. Un es šausmīgi reaģēju uz režisoriem despotiem. Es nezinu, manī vispār viss saceļās, kas vien var sacelties uz tādiem cilvēkiem. Un, protams, ka es to noriju, nedrīkst taču izrādīt. Nedrīkst. Un tas ir ļoti grūti. Un tas tev pilnīgi aizver ciet. Nu, tas taču ir absolūti nepareizi, ja?
no tā, ka tu man sitīs, no tā taču es labāk nepalikšu. Tā kā ir tādi bijuši, jā, nu negribas iedziļināties un kā saka, katram jau individuāli, vienam tu patīc, vienam tu nepatīc, un nu, tā, diemžēl, ir tā mūsu maizīte. Ilze, jūs pieminējāt pirms brīža izrādi zemes nodoklis, jā, kura nav rādīta, bet šodien mēs varam nu, pāris kadrus no šīs izrādes redzēt, un tas ir pateicoties Panorāmas arhīvam, jo 2003. Gada oktobrī Andrejs Volmārs filmē jūsu sagaidīšanu Dailes teātrī, jums dzimšanas diena, un arī šajā sižetā būs daži fragmenti no Māras Zālītes traģikomēdijas Zemes nodoklis uzveduma pirmizrādes. Tā kā 2003. Gads, palūkosim. Jūze Vazdīkā ir viena no skaļākajām un tiešākajām Dailes teātra aktrisēm. Raksturlomas viņai piestāv gan uz skatuves, gan arī dzīvē. Vēl ceļā video teātrī viņa skolēja viņa jautras prādes atmosfēru. Viņa sveica partneri un izrādē. Iejot klētiņā no sirdsnīgi brīnījos pašā klētsvidiņā rozes zirdu. Tu biji! Memī, es tā dzirdēju, ka tev tur grūti ejot tagad, un tad sūnuciem padomu nolēm atraut no sevis. Un iedot tev trīs pīrādzi. Gribu oficiāli paziņot, ka nākamā sezonā jūs būsiet Džuljeta. Jā! Jā! Tā būs viskrūtākā koncepcija. Ja tikai balkons izturēs. Raugoties uz Ilzes Vazdīkas vitālo dzīves spēku, grūti iedomāties, ka personīgajā dzīvē viņai tik vientulība. Klusums iet viņas mājas. Kad dzīve ir iegrozīsies, ka tu esi viens, tad tu vari dzīvot tā, kā tu vēlies, un tā kā, nu, bet es negribētu teikt, ka tā ir vientulība, es nezinu, nē, tā nav vientulība. Jubilējas izrādē Māra Zālītes traģikomēdijā Zemes nodoklis spēlē tikai Jūze Vazdika un Jānis Paukštelo, abi ir pensionāri. Viņa bijusī centrāla komitejas bufetniece. Viņas televizors nedarbojas, un viņš par Latu dienā skatās visus televīzijas seriālus. Un pēc tam stāst viņai, kas tajos jāmēs. Bet jūs to paredzēju. Jā, tad. Es to nojaucu. Jūzē Vazdikā ir liela patiesības izjūta. Paldies, paldies. Vēl viņai ir ļoti labi koptas rokas. Andrejs Valmās, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija. Nu, lūk, šo visu sižetēs nospēlēju. Tas, ko es no Andreja Volmāra raksturojuma piefiksēju, Ilze Vazdika skaļa, tieša, patiesības izjūta un koptas rokas. Jā, paldies par tiem kadriem, jā. Te mēs redzam arī publiku šo izrādi, ir labi novērtējis. Ļoti labi, mēs daudz spēlējām, jā, daudz bija. Ilze, dosimies priekš, jo tev arhīvu fragmentu man ir daudz, un es tiešām gribu nu, kaut pusi no viņiem parādīt. Te pilnīgi viens cits žanrs, kur es redzu, ka Ilze Vazdika ir ierindojama arī tā saucamo dziedošo aktieru vidū. Jā. Un es te atrodu fragmentu, nu gads nav norādīts, bet tas varētu būt 80. Gadu beigas vai pats 90. Gadu sākums. Parafrāze par ārēju Habanera, Ilze Vazdika un Ladislavs Juhņevičs. Palūkojam šo fragmentu, tas man likās izcils, ka kaut kas tāds ir saglabājies. Jā, tā bija. Kas šis ir, kur tas ir filmēts? Tas ir pretī Nacionālam teātrim, ir tāda māja, un tur mēs... Ierādīsiet jūs patījās, kā esat šeit. Tas bija kāds televīzijas raidījums? Jā, televīzijas tādiem jokiem, jā, tad mūs atsauc. Te tūlīt būs jūsu solo. Kas tu nosi,
No šāds fragments var ar smaidu atcerēties. Vai, man jau bija... Kas ir Emma Bērziņa? Jā, jā man bija, mums taču bija ar Ivaru Kalniņu. Es brīnos, kā man tas izdevās. Monserata Kavaljē taču es biju. Nu, ka bija tie dziedošie, kas mums tie numuri. Un Ivars bija tas slavenais. Merkūrijas. Mēs taču rāvām to Vaivodiņš mums aranžēja. To Barcelona to dzīvē. Jā, Barcelona. Vaivodiņš iztaisīja tā, ka nu, kā mēs varam paņemt. Viņš jau tur aranžēja kaut kādā veidā. Un es brīnos, ka es kaut kā nodziedāju. Un tad es tik atceros, nejauši Liniņš bija ienācis zālē. Un viņš palika mēs. Viņš teica, Ilze, tu kaut ko tādu vari. Un tad es atceros, aizgāju uz māju. Jo tas nebija uz fonogrammas, tā bija jūsu Nē, balss. Tiešais, nu tak, tiešais, viss tas bija tas vaiprāts. Un es atceros, ka es mājās mēģināju, un pat ar sevi es varēju izņemt visas tiešās, tās visaugstākās nots. Es iegāju virtuvē, es domāju, re! Tās jau es nedziedāju no skatūs, protams, bet es iegāju virtuvē, un kad es tur trenējos, es varēju paņemt tās augstās notes, un nepavelt man Elīnas Garaņšs mamīt Anita vienā reizē teica, Ilze, tu vari dziedāt operā. Bet tagad arī Ilze pie sevis kaut ko padungo mājās. Nē, es neko nedungoju. Un man pie tās dziedāšanas man to dzirdi nav riktī, ka man viens saka, piļīt to otro balsi blāk, tad es varu tā kā noiet greizi. Un tas man nepatīk. Tā man jāietrenē riktīgi un jājūt, ka viņš man tur kaut ko citu dzied. Un man nav tur riktīgi, bet nu, un Vaivots man deva tos numurs dziedāt, gan solo, gan man tās bija liels mūkas. Es kaut kā, nu, bet jādzied bija, jā. Jādzied bija. Ilze, es nezinu, vai jūs dziedājāt 2013. gada 9. decembrī šajā dienā Dēls teātrī tika atvērta Ingas Jērums grāmata Ilze Vazdika saldā katorga. Un no šī pasākuma arī viens mazs fragments, lai šodien izskan arī grāmatas autors Ingas Jērums, tāds mazs raksturojums par jums, Ilze. Taču allaž Ilze Vazdika bijusi diezgan saurup no pārējās Dēls teātra zvaigžņu plejādes. Ir tas viens līmenis, kas ir nu, tās varoņlāmas vēlētājas un tās skaistās sievietes un tās raģiķis un visādas tam līdzīgas. Un ir atkal tās komiķis, kuras vienmēr tā kā Emīlija Bērziņa savā laikā, kas bija ļoti brīnišķīga aktrise, viņa arī bija tā kā saurupa. Tas ir viens moments, bet otrs ir tās Ilzē raksturs ir tāds. Viņa jau nav no tām, kas draudzējās, kas, kā mēs sakam, čupojās, ja? Viņa saka, vislabāk viņa jūtās tad, ka viņa var pēc izrādes vienkārši piecelties uzmest mēteli ātri mugurā un prom ap stūri. Pati Inga Jāruma ir Dailes teātra bērns. Viņas māte, aktrise un Dailes teātra vēstures stāstniece Velta Krūze. Vai Ilzes Vazdikas sakarībā viņa redzējusi grāmatas virsrakstā piesaukto saldo katorgu, tādu kāda ir zentai zemes nodoklī? Uz mēnestiņu nobrauksim. Zelta pelītis tur būs manam kaķītim. Tur būs. Musiņas. Tur jādal. Tas saldums ir tā inda saldā, būtu skatuvs, parādīt sevi tādā labā nozīmē, parādīt, ja, spēlēt lomas un kaut ko pateikt skatītājiem un tā sakot, dot kādu šo ideju. Tas būtu tas saldums, no kā ir ļoti grūti atteikties, bet tā katora, man liekas, visiem ir vienādi, kā Ilzei, tā manai mammai bija, tā visiem citiem, un tas ir tas, ka tu sāc jaunu izrādi, un tu nezini, kas notiks, kā tev izdosies. Šeit ieskats grāmatas atvēršana arī vēlreiz fragments no zemes nodokļa. Ilze, par to, kā jūs aizgājāt no teātra. Faktiski tas viss notika tā diezgan klusi Covid laikā. Jums izdevās, var teikt tā, aizšļūkt prom bez nekādām tādām lielām atvadām vai kādu pompozes arī. Un neviens nezināja. Es biju tik priecīga. Neviens nezināja, neviens man nemeklēja.
Tāpēc, ka es aizgāju tādā brīdī, kad tādas lomas man tā kā nebija, man bija tikai pie Rēzijas Kalniņas mazā zālē, un tur jau es izdomāju, ka es zvanīšu Rēzijai un teikšu, ka es tā kā vairāk nespēlēju, lai meklēju citu. Tas bija burtiski Covid laiks, kā mūs nodzina no skatuves, teica, visi momentāli mājās un vairāk nerādieties. Bet izrādē bija gandrīz, viņi bija pie pirmizrādes jau sliekšņi, tas bija traģiski, viss kostīmi sašūti un viss. Un tad jau man bija, nu, ne pirmās pazīmes tas, ka es nevarēju uzkāpt uz podestu vairs. Man vajadzēja kaut kādu atbalstu vai roku vai kaut ko. Es domāju, kas tas tagad nu ir? Es taču jāpārvietojās tur ātri, tur gaisma, tumsa, tur viss. Un tad es sapratu, ka nu tas brīdis ir pienācis, un tā kā bija tas Covid, es klusībā aizgāju uz teātri, izvācu visu galdiņu, saliku savus rotiņus, kas nu man bija tādā maisiņā, atdevu Vitai Vārpiņai, kur man teātra krustmeitiņa, tā kā viņa izvēlējās mani, un otra krustmeitiņa man bija Regīna Rāzuma, tā kā man brīnišķīgas aktrises bija, kā saka. Nu tā, un to es viņai atdevis, teicu, kas tev neder, met laukā, un kas der to paturi. Un tad bija liels miers un klusums, un es biju mierīga, jo es neko neesmu nokavējusi. Nu, un tad bija zvans. Pirmais zvans, tas zvanīja Vaivots, atkal dziesma vīrs. Un pa tiem kanoniem, nu Ilze, ko tad tai kanona? Es saku, nebūs vaivadiņa nekāda kanona. Mans kanons ir beidzies un cauri, visi cauri. Un tā es viņam paziņoju, un tā man izdevās ļoti smuki, mierīgi aiziet. Nevis tā tev pēdējā izrāde, vai tad tur visi, nu kā tad? Nu nekā, nu pavisam mierīgi, un tas bija ļoti labi. Es Ilzeni, jūs dzīvojat pavisam blakus teātrim, nezinu, garām ejot, vai tomēr nav kaut kāda tāda skumša skats uz teātri, ka gribētos vēl iekšā ieiet un parunāt ar kolēģiem. Un nav. Vai uz skatuvas vēl uzkāp? Nu nav. Nu, no. Es ne, jā. Manī kaut kā viss kais, ko atstāja, tā man viss noslēdzās. Tas posms ir beidzies. Es nu pat biju arī teātri, man bija jāaiziet tur uz frizētavu un uz... Un tad jau tie kolēģi visi teica, nu Ilze, nu taču atnāca paskaties, kāda izrāda. Es tā kā solīju, bet laikam neiznāks. Es tā kā ne, es vairs ne. Nu kur to visu var izstaigāt? Un man izstaigāt ir grūti, un tā kā es ļoti daudz skatos televizoru, klausos rādio un tā. Kādi jūs redzat, ir teātrī Dailas vai citos attieksmi pret aktieriem, nu, kuri jau ir ar krietnu pieredzes bagāžu. Mēs te nesen sarunājāmies ar Mirdzu Martinsonu, un tas, ko es saklausīju no Mirdzes, bija, ka viņas prāt nenovērtē dažkārt režisori, arī vecāka gada gājuma aktierus, mums tāds liels jaunības kults ir. Nu jā, nu Mirdziņā ir drusku savādāk, redz, viņa jau tiešām bija zvaigzne, nu viņa caur tām filmām un viss viņa bija zvaigzne. Un ir zvaigzne. Un ir zvaigzne, jā, un tāpēc viņai tā drusku grūtāk, nu mums akal starp mums trijām, protams, Olga ir zvaigzne, bet nu mēs ar Lidiju tādu mierīgu ceļu ejam, bet katrā ziņā man ir jāpasaka liels paldies Žagaram. Nu, visu cieņu, kā viņš izturās, vismaz pret mums visām trijām, un ko viņš ir izdarījis teātrim, ja, kā viņš viņi pārveidojas, un kādi viņam vēl ir nākotnes plāni, tad es domāju, ka teātrs ir laimējis, ka ir tāds Žagars, un viņš grib vēl turpināt, un lai Dievs viņam dod to iespēju turpināt. Tā kā es varu teikt tikai to labāko. Nu, protams, ka teātrs ir pilnīgi mainījies. Nu, tad, nu vēl viņš skaitās repertuāru teātrs, bet es domāju, ka diez vai nākotnē, vai viņš būs repertuāru teātrs, ja, ka viņš
Nerunājot par to, ka tagad nāk nepārtraukt viesrežisori, arī Žagars tā vēlās, nāk svešie. Un man tas viss ir tik nepieņemami, visi tie kastingi, visi, es pilnīgi uz kaut kādu kastingu, es aizslēdzos cieti, es domāju, kas pa kastingu? Ko viņš vēl no manis grib? Es visu mūžu staigāju pa tiem dēļiem kastingu tagad, un pie tam svešs cilvēks, viņš ienāk, nu, man tādas stulbas domas, viņš ienāk manā mājā, un es tagad iešu uz kastingu, es nekur neiešu. Nu, tad es arī negāju un aizgāju. Tā man ir ar kastingiem. Un Ilši, aiziešana bija šajā Covid laikā, kas mūsu dzīvēs mainīja daudz ko. Es atminu vienu sarunu, es no televīzijas biju atbraucis pie jums un intervēju par to, kā jūs vērtējat visu šo Covid laiku un ierobežojumus, un jūs arī skaidri un tieši teicāt, ka jūs dosieties potēties, un es atminu, ka es ieliku šo fragmentu. Paldies Dievam, ka jūs neesat internetos un sociālajos tīklos. Kas tur notika, ka jūs ir lielā tā farmācija, jūs ir nopirkusi tās firmas? Un, nu, tas žults un naids bija diezgan liels, jo jūs ļoti skaidri pateicāt, jā, jūs reku mans plecs. Un, jā, vēl šodien. Palūkosimies ar mazu fragmentu no šīs sarunas televīzijā Covid laikā. Jā. Tad to pūtēšanos nesaprot, kā var mocīt visu valdību, visu, un tad vēl lamāt viņus. Katru dienu ir apnicis, kā viņiem nav apnicis, katru dienu tev teikt, ka ir jāpotējās. Nu, ir jo tā ir liela nelaime, un ka tā ir vienīgā izeja. Nu, taču pārvar sevi, to savu egoismu. Nu, būs man kāda blakne, nu, un tad. Nu, tak paciet to Latvijas dēļ. Nu, es šito nesaprotu, nevis noskāties pret ne pa ko. Cilvēku tiesība, kādas tiesības? Ir sērga, ir nelaime. Un mums ir jāglāb, pašiem sevi. Nu, tas viss tracina. Nu, tāda ir man nostāja. Man ir divas jau šitās, te nekādu vainu nav. Nekādu būs jāiet, laikam, uz to trešo. Nu, tagad jau var smaidu, var paskatīties arī uz to laiku, bet es redzu, tur jūs bijāt diezgan pikti uz visiem tiem čīkstētājiem un musinātājiem un visiem, jā, kuriem visu laiku nav labi. To es vienkārši nesaprotu, kā var tādas naidas uzkurināt dēļ potēm. Es nezinu, pēc kara visi bērni tika potēti, visi aizgāja, visi izpotējās, sapotējās un bija miers un bērziņš. Un tas, ka kaut kas notiek, vienmēr, tā vienmēr ir, ka kaut kam kaut kas notiek. Nu, taču nevajag tiešām tracināt tautu. Un ļoti labi, man nav šitie visi Facebook, un tad es nedzirdēju tās lamas. Man nav ne Facebooka, ne. Twitteri un nē, tas. Nē, nav, man ieteica, tev to nevajag. Es domāju, varbūt man ir YouTubes tikai, WhatsApps, man pilnīgi pietiek, tā kā es visu tās lamas neko nedzirdēju. Bet ko tas liecina par mūsu laiku, mūsu cilvēkiem, ka patiesi šobrīd no internetā ir milzīgs arī tāds naida, žults izvirdums, ka cilvēki, man liekas, ir tādi daži, kuri to dienu nav nodzīvojuši, ja viņi kādu pļaku internetā nav atstājuši. Es nezinu, vai tās ir kaut kādas cilvēku grupas vai kas sakurina visu to naidu, es tiešām nesaprotu. Nu, kā tu vari nepriecāties par Latviju, par to, ka tev ir miers, ka tev ir miers, nu, un tad redziet, uz cik ilgu laiku tas miers, kas ir pašam jāuztur, kas viss tas ir. Nu, ko tu vēl naidojies? Taču priecājies, tu esi paēdzis, tu esi dzīves, tev ir Latvija, tev ir tava zeme, nu, un tu vari braukt mācīties, tu vari braukt atpakaļ. Nu, nesaprotu. Vienkārši nesaprot to. Nu, man ir jāsaka, tā pārāk labi dzīvo. Vienkārši pārāk labi dzīvo. Mēs pēc kara tad bija katrs priecīgs, ka viņš ir dzīvs vispār, ka viņš ir palīdzis dzīvs un ka viņš var... Nē, es to nesaprotu. Vēl šodien neko. Tā man ir. Kas gan ir interesanti, ka parasti... Tie lielākie čīkstātāji nav tie, kuriem varbūt patiesi mūsdienās ir grūtāk, piemēram, seniori vai vientuļie seniori. Viņi daudz mazāk čīkst. Viņi saka, ka ir bijuši vēl grūtāk laiki. Jā, jo viņi pārdzīvojuši visu to. Tāpēc viņi ir seniori. Un tie, kas jaunībā, kas tikai
kad tik es uz vāka, kad tik es ekrānā, kad tik es kaut kur, nu tā jau nav visa dzīve. Tā nav visa dzīve. Tāpēc ir jābūt piezemētākiem. Es nezinu. Kā jums pensiju saņemot, jums tā ir dzīvošana vai izdzīvošana? Es nevaru žēloties. Nē, man ir dzīvošana. Man ir dzīvošana, jo es jau maz drusiņu atliku, redz, no tajiem ugunsgrēku laikiem. Es jau tā no seriāla? Jā, no seriāla es jau visu tā neizšeptēju. Tā kā tagad, un pensiņi man tā kā drusku pacēla tagad. Un būs vēl no jaunāk. Es biju tik priecīga, man atkal pacēlās tā pensija. Un tad man maz drusiņu tie ietaupījumi. Nu, ko tad man vienai vajag? Man neko vairāk nevajag. Man ir labi. Ilze, un ja jūs pieminat ugunsgrēku, mums šodien noteikti arī pāris fragmenti no šī leģendārā seriāla, kurš sākās Latvijas televīzijā kā Neprāta cena. Režisori, nu jau mūžībā aizgājusi Inta Gorodecka, un nu, kas ir ugunsgrēks un Neprāta cena bez Mildes tēla, Milda Upīte bija laikam jūsu uzvārds. Skolotāja. Milda Upīte. Šodien arī palūkosim. Divus fragmentus izvēlējos, vienu no tiem pašiem seriāla pirmsākumiem. Un te man likās interesants tas stāsts, te būs jums tāds mīlas trīstūris. Jūs un jūs sāncēns ir Venta vecumniece. Atminat tādu epizodu? Nu, gandrīz jau. Neko, nu tad palūkojamies. Nodarīja pāri vienam labam cilvēkam. Milda, tu nevar būt. Jā. Kuram? Augustam. Es tā savā stulbā paštaisnumā uzbruku viņam ar nepamatotiem apvainojumiem un ka viņš man ir aizmirs un samūdē vispār visādas lietas un iedomājies, ka viņš visu šo laiku izrādās ir bijis slims. Un viņš apvainojas? Nu, apvainojas un aizgāja. Es taču nezinu, vai viņš vispār nāks atpakaļ. Nu, ko tad lai es tagad atlasties? Mildiņ, nu gan jau būs labi. Zini, dzīvē visiem gadās sastrīdēties, bet tas jau nenozīmē to, ka tagad būs beigas. Nu, kā es šitā varēju? Vienam labam, godīgam, kārtīgam cilvēkam. Es nesaprotu. Milda? Nu, ko tu gribi, Gunārī? Ja tu tūlīt neies uz kafēnīca, ar augstu būs beigas. Viņš būs pa galam. Ko? Viņš taču tikko bija slims. Lārprāts. Dievi. Lārprāts, ko tu runā? Šitie ir sākumi paši. Dievi. Jā, jā. Dievi. Nu, kas ir, ko tu smējies? Nu. Jūs mani saprot. Saprotu, Gusti. Kā cik labi, ka jūs mani saprotat. Veronika. Sauciet, lūdzu, man vienkārši par Niku, un es jūs par Gustu. Nika. August! Mildas kundze! Nu, Ilze, tā kā meksikāņu seriāli nobāli, paskatīties. Mīlas traģēdija. Un tā jūsu sejas izteiksme. Un Venta, jā. Venta bija laba. Bet man liekas, ja par šo seriālu runā, tad tā bija arī lieliski iespēja tik daudz kolēģu aktieru satikt gadu garumā un tad, spēlēt kopā. Nu, taču iedomājieties, 11 gadus. Gāja tas seriāls ar dažādiem nosaukumiem. Un pie tam paralēli taču es visu laiku teātrī spēlēju izrādes un mēģinājumu. Tā kā, nu, man jāsaka, beigās es biju sagurus gan. Es biju, no aktieru, protams, nu, iedomājieties, nu jāsaka, simt izgāja caur to manu virtuvi. Un jauniņi un visu, un tagad skatos, jau spēlē lielas lomas, un es priecājos atkal pa viņiem. Toreiz domāju, re, kāds jauniņais, viņš tā ienāk, tāds zaļš vēl. Nu, tad jau tie ir jau pieauguši un spēlē lomas. Un, nu, brīnišķīgi, līdz ar to es ļoti daudz kolēģis tā iepazinu, satikos, protams, jauki. Bet, nu, jaunākai paudzē jūs esat Mildiņa. Jūs uz ielas ar tā ir kādreiz kāds kaut kur. Nu, kur tad bērniņi, mazi bērniņi un visādi. Nu, tad es jau lēnām pieradu. Bija jau visādi kuriozi, bet es jau aizmirsu visus tos, kā tik es netiku saukta. Un viena jauna sieviete man pieskarēja klāt. Jūs taisni kā mana vecmāmiņa. Taisni kā mana vecmāmiņa. Un vēl viena kā saka, es jums atnesīšu recepts, man ir palikušas no mātas recepts. Es teicu, mīļā kundze, nedodiet man recepts, es neko necepšu tur pēc receptēm. Nu, visādi kuriozi ir bijuši. Un cilvēki, nu, pazīst jau vēl šodien, jā, jā.
Es jau tik atsmaidu, pakrat galvu. Viss. Man Ils bija viens kurijos saistībā ar ugunsgrēku un ar jūsu Mildes virtuvi. Es vienam raidījumam man vajadzēja kopā ar jūsu kolēģi Zentiņu, Regīnu Devīti, filmēties. Un es biju viens tāds pavāra raidījums. Un es biju izdomājis, ka es filmēšos ugunsgrēka seriāla dekorācijās, tajā īstajā virtuvē. Un mēs ar Regīnu tur paņēmām kaut kādas kartupeļu pankūkas taisīt un ko. Un man bija liels pārsteigums, ka tā visa Mildes virtuve faktiski ir butaforija. Tā izlietne tur ir, bet tur, piemēram, nav ūdens. Ja? Tur bija kaut kāda riņķu krāsens, bet strādāja tikai viens riņķis un knapi. Ka televīzijā tas viss izskatījās smuki, bet nekā jau no tās virtuves īsti tur nebija. Nu, nekās tas ūdens ļoti traucē, redz, ka nav, taču ar traukiem visu laiku tu nesies ar trauku. Un, kad tu cep pīrādziņas, es vēl kārā no krāsens, man vēl jāuzvelk tie cimti. Nu, taču augsti kā nekas tur nav. Un man tik liec pūt uz tiem pīrāgiem. Es tik pūšu uz tiem pīrāgiem, ka viņi karsti. Nu, tā ir aktieru padarīšana, jā. Bet pierod jau pie viss. Pierod. Nogunsgrēk palūkosimies vēl vien aktieru padarīšanu. Es izvēlējos fragmentu, kur jūs esat kopā ar Olgu Dreģi. Jā, tur mēs arī bijām. Paklausies, vai tu varētu man izbrīvēt kādu brītiņu? Man ļoti vajag. Nu šeit jā, es filmējos toreiz. Jā, nu es to visu nevar pat uztaisīt. Nu paskaties, lūdzu, paskaties tajā sarakstā. Jā, dar, nu tu esi zelta gabaliņš. Jā. Vai, kad mēs satiksimies, es tev aiznesīšu kaut ko garšīgi, ja? Atā, norunāts. Labdien. Atvarot, es ielauzos, bet es tev arī aiziet jums nepateiks paldies par brīnišķīgajām pusdienām, jā. Es gribēju paldies atsūtīt caur bārmeni, bet viņš kaut kur aizskrēja, laikam apkalpot viesus numuriņos, jā. Jūs taču esat šefpavāri, jā? Es esmu šefpavāri. Te būs, ņemiet tikai tāda maza nieka pateicība par to patieso baudījumu, ko jūs man tiešām sniedzāt, jā. Es te esam ieskaisināt citā kafēnīcā. Tas ir diena pret nakti pilnīgi. Nevar salīdzināt, jā. Jums visi tik svaigs, tik garšīgs, jā. Kur jūs iepērkat dārzeņus? Kā nu tikai jau pie vietējiem? Jā. Nu, dārzeņus un gaļu mums piegādā vietējā zemnieku saimniecība, jā. Nu, arī ieskats te jums 5 eiro no Olgas kā kompliments. Jā. Bet kas ir šī seriāla fenomens? Jo es skatos, ka, piemēram, YouTube arī ļaudis daudzi paši ir salikuši šo seriālu. Arī televīzijā, kad viņu vasaras mēnešos vai vēl naktīs rāda atkārtojumos, jā, daudzi skatās. Kas tur ir tāds? Mums arī iet manā programmā vienā, iet katru dienu, iet, nu, jocīgi, es nesaprotu. Tā jau tā izskatās, ka tā mūsu darbošanās ir ļoti vienkārša. Raita, kad ir temps, kad ir bet kas tad to īsti pievelk, un vēlāk man drusku pretenzijas bija pret to scenāriju. Tad palika arvien banālāk, un likās, nu kā tad tā, nu kā tad tā jāspēlē, kaut kas tam līdzīgs, jo ļoti redz arī no materiāla, un sākumā materiāls bija brīnišķīgs. Tā neprāt cena, tur gāja viss, tur gāja mīlestība, tur greizsirdība, tur viss kas, bet tad viņš ar vienu, nu kur tad 11 gadus, ko tu var izdomāt, un tad viņš paliek tomēr vārgāks un vārgāks, tas man bija žēl, ka viņš palika tāds, bet nu turējām kamēr, un lielākais šoks bija tas, ka bija jau izbeidzies un pārtraukts, un kāpēc cik gadiem zvanīja, tas bija ārprāts. Es sēžu tajā savā istabiņā, man saka, Ilze, mēs atsāksim to ugunsgrēku. Es pilnīgi iekliedzos, es teicu, vai jūs traki esat? Nu, tad viņi teica, jā, visi ir piekrituši. Es saku, nu, ko tad es teikšu, nē, nu. Arī Dumpis piekrita. visi piekrituši, un tā es arī piekritu, un tā mēs par tiem bīriņiem tur ņēmāmies. Ilze šodien vairākos sižetos izskanēja, ka nu, jūs vairāk esat vienpate, un klusums ir jūsu mājas, vai ar, nezinu, ugunsgrēka kolēģiem vai teātra kolēģiem, sazināties, pārunājat savas ikdienas gaitas vai kaut kādas vērojumus, kas notiek pasaulē, cik daudz vēl ir kādu komunicēt? Nē, nu mēs tikai tās, kā es saku, trīs kūkas, Lidija, es un Olga.
un mēs šad tad ejam tepat dviņos pretī pirmai slimnīcai tai kafejnīciņā. Mm-hmm. Un tad mēs pasēžam, kaut ko paņemam, pārunājam visu. Jā, tā kā mēs vien par otru tomēr zinām visu, visas gaitas un tā tālāk. Tā kā mēs turamies kopā, tā es nevarētu teikt, bet nu, tā es nečupojos. Nu, tikai vēl, nu, ir jau man tāda savu cilvēku, ar kas, vēl, kas man palīdz, un ar tiem arī es esmu lietas kursā katru dienu. Tā kā nav tik traki, jā. Un taisnība šodien 13. Datumā ir dzimšanas dieniņa Hermanim Vazdikam. Kāda sakritība? Hermanītim, kurš ienācis mūsu ģimenē, tas ir Ulda, uh-huh. mazdēla dēliņš. Hermanīts Vazdiks, viņš ir dzimis 13. novembrī, un šodien būs tāda maza pasēdēšana, uh-huh. mums es arī esmu ielūgta, un tad, kad man paziņoja, ka būs puisīts, un ka būs... Hermanis vēl vārdā, un to man paziņoja Pētera baznīcā, tur bija ģermanim, bija glēzni izstāda. Uh-huh. Tad es tā kā pagriezos, es teicu, mani jāmetās pie tā altāra, mani kaut kur, man, es sāku, gan arī asaras bire, es teicu, mani jāmetās pie tā altāra, un jāsaka, paldies, kad ir Hermans Vazdiks, un viņš izaugs, es domāju, tas puisīts, un varbūt, ka viņš painteresēsies. Nu, kas tad īsti bija tas Hermans Vazdiks? Tāpat kā tagad izrādās. Man tas lielākais brīnums. Ka jūsu vectēvs Rumpis Vazdiks. Ir Rumpis, nē, tas ir... Varbūt tajos laikos tas bija tāds ļoti cienīgs bet vārds. Mēs pirmo to reizi es dzirdu vispār Jā. Tādu vārdu. Rumpis, jo saka, ka agrāk tiem dzimtļaudīm deva tos vārds, varbūt viņam bija varens Rumpis, ne, nu zin kā, tur vienu nosauc pa tādu, vienu Jā. Pa klibo, vienu pa, un ja viņš ir nosaukts pa Rumpi, varbūt, ka viņam tad ir... Tad varbūt jau tolaik Vazdiki bija vareni. Varens Rumpis varbūt viņam bija, nu tas man ir lielākais pārsteigums, tas ir brīnišķīgi, paldies jums. Ilze, brīnišķīgi ir tas, ka jūs šodien atnācāt uz Latvijas radio, uz raidījumu Laikmet kruspunktā. Es jums teikšu milzu paldies par šiem stāstiem. Es ceru, ka bija arī, Ilze, jums interesanti palūkoties gan uz šiem arhīvu kadriem, atkal satikties ar saviem tuvajiem un mīļajiem. Un es šo pusotru stundu izbaudīju, klausotos jūsu un redzot jūsu enerģiju un galvenais to nečīkstēšanu. Saklausot jūsos. Ko tur šīkstēs? Viss ir labi. Viss ir labi. Ilze, suminam jūs arī ar spāmai nakts mūža atzinību, un tad, nu, visi kopā skatīsimies 23. novembra vakarā tieši raidu no Valmieras teātra. Paldies jums. Paldies aktrisē Ilzei Vazdikai. Es saku arī paldies maniem radio kolēģiem Ilzei Agintai, Norēm Icpapai, Arnodam Auziņam, Ernestam Valtam Fjodorovam, un īpaši paldies šodien arī Latvijas Nacionālajiem arhīvam. Pie Latvijas radio mikrofona bija Arnis Krauze. Turpiniet klausīties Latvijas radio.